Re, viss ēters ir te! Kamēr turpinās jaunās valdības koalīcijas sarunas, kļuva zināms, ka Saeimā ievēlēti vairāki Rīgas domas deputāti no valdošās koalīcijas. Kā un vai tas ietekmēs domas darbu? Kā arī par pilsētas apkājumu, attīstības budžetu un citām aktualitātēm šorīt intervijā ar Rīgas mēru Mārtiņu Staķi. Labrīt! Labrīt! Iesākam tiešām par vēlēšanu rezultātiem. Kā jums šķiet, cik politiskiem spēkiem tad būtu jāstrādā kopā un jāveido valdība? Jo tās nostājas, ko mēs dzirdam, pašlaik ir interesantas, atšķirīgas. Var just, ka jaunai vienotībai nedaudz cita un Nacionālajai apvienībai ar apvienoto sarakstu vairāk uz tādu koncentrētāku koalīciju vērst. Mans personīgais viedoklis, ka krīzes laikā strādāt ar 54 deputātiem būs ļoti grūti. Jo tajā brīdī, kad opozīcija redzēs, ka Saeimas zālē nav 50 pozīcijas deputātu, tiks pieprasīts kvoruma, saskatīt kvorumu un sēde beigsies. Bet krīzes laikā ir ļoti svarīgi ātri pieņemt lēmumus. Viņus nevar atlikt uz nākamo dienu vai nākamo nedēļu. Līdz ar to es teiku, ka 64 deputāti daudz drošāk izvēle. Tieši no balsu rezerves. Tieši no balsu rezerves, jo tāpēc, ka labi, viens, ka deputāti var slimot, bet būs arī brīdis, ka viņi sāks kā komiteju vadītāji braukāt uz komandējumus un tā tālāk. Tas ir tik bieži bijis Saeimā, un es domāju, ka ir daudzi no šīs partijas, no šo partiju paši strādājuši parlamentā un to ļoti labi zina, kad ar 54 deputātiem varbūt kādās mieru laikos to varētu tikt galā, bet manuprāt, krīzes laikā būs pagrūti. No Rīgas domas deputātiem bez Edvarda Smiltēna Saeimā ievēlēts arī Uģis Rodbergs, Oļegs Burovs, Antoņina Ņanaševa un Edmunds Cepurītis. Nu, diezgan arī jūsu rindas nomainīsies, vai tas kādā veidā ietekmēs Rīgas domas darbu? Nu, mums būs jauni kolēģi. Un, protams, ka ļoti arī pietrūks kolēģi, kas, kuriem mēs esam kopā strādājuši. Bet es vienmēr esmu teicis, jo vairāk Saeimā būs deputāti no Rīgas, kas zina Rīgas specifiku un problēmas, jo labāk Rīgai. Ja mēs domājam par progresīvo darbu valdībā, tad tīri ar, nu, varbūt pašlaik ar muguras smadzenēm, jāsaka tā, kā jūs to sajūtat. Vai būs vai nebūs iespēja atrast tos kopsaucējus, kuri pašlaik, kā tiek uzsvērts ideoloģiski, tomēr ir diezgan grūti atrodami starp konservatīvo Nacionālo apvienību un krietni liberālāko progresīvo? Nu, es neesmu pamanījis Rīgas domē, kur mēs strādājam kopā milzīgu pretrunu. Labi, domē, protams, ir mazāk ideoloģisku jautājumu. Bez tam arī var vienmēr paturēt iespēju un to paredzēt arī koalīcijas līgumā, kas ir tie jautājumi, pa kuriem tad domas var atšķirties un arī balsojumi var atšķirties. Toties par tiem, kuriem var vienoties, tad par tiem tad vienojas un tajā līgumā ieliek. Mēs, protams, nezinām, kad tiks izveidot jaunā valdība, nezinām, kādiem darbiem, kādā sacībā tie ķersies klāt, bet tad sapīgs jautājums Rīgai ir teritoriālais plānojums. Apstādināts investīcijas, nenotikušas investīcijas šita plānojuma izpalikšanas dēļ, vai jūs ar tādām lielām cerībām skatāties, ka varbūt tagad jaunais sasaukums, jaunā valdība varētu arī kā aktīvu dalību ņemt, lai to visu mainītu? Neslēpšu, ka jā, jo ir tiesības jaunajam ministram arī atcelt iepriekšējā ministra rīkojumu. Tiesības ir, bet jūsu gaidas pret šo varētu būt arī diezgan? Es esmu pierakstījies pirmais rindā uz tikšanos ar jaunā vara ministru. Skaidrs. Nu, redzēsim, protams, kurš tas vēl būs. Līdz tam ir arī vēl jānonāk. Viena no tām saimnieciskajām aktualitātēm lielajām pēdējā laika Rīgas domas ir par skolēnu ēdināšanu, par šīm pusdienām, pusdienlaiks LV, kas sākotnēji diezgan klumpačaini darbojās, bet pēc tam es saprotu, šis process izlīdzinājās. Kā pašlaik vai tehniskās problēmas visas, var teikt, ir jau nolīdzinātas un vecāki var mierīgi noslēgt līgumus, piereģistrēt bērnus pusdienām un tur viss virzās tā kā pēc plāna. Ja nu objektīvi ir jāatzīst, ka pirms nedēļas, kad šeit manā vietā sēdēja departamenta direktors un aicināja šajā sistēmā reģistrēties, sistēma nebija gatava. Tā ir ēdinātāja izvēlēta sistēma. Mēs noticējām, ka šī sistēma jau strādā, bet viņa nebija gatava, pat man neizdevās to izdarīt. Šobrīd man tas ir izdevies, arī 74% Rīgas skolēnu vecāku uz vakardienu tas bija izdevies, es ceru, ka šodien jau ir vairāk. Tagad galvenais jautājums ir saprast, cik daudzi šo līgumu vispār neslēgs. Jo mēs saprotam, ka, piemēram, vecāko klašu skolēm tur ir klases, kur puse nēd, kur viņi vai nu dzīvo tūlu mājām vai ir pietiekami turīgi, lai paši kaut kur ēstu. Tāpēc šīs nejas laiks ir dots, lai saprastu, tātad A, esmu noslēdzis līgumu viss kārtībā, B, neesmu noslēdzis, man ir grūtības, tātad šos risināt, C, nemaz nedomāju slēgt, un tad mēs sapratīsim, vai tas posms beidzot ir noslēdzies. Tajā brīdī, kad cilvēks reģistrē savu bērnu, slēdz šo līgumu, ļoti daudz izbrīnīja un pat sašutumu raisīja tas, ka nauda ir jāskaita uz Lietuvas kontu. Kāpēc mūsu nauda iet uz Lietuvu?
Ziniet, kā es teiktu divas lietas. Pirmais, ja tā sistēma labi strādāt, neviens varbūt par to tik ļoti nesatrauktos, jo tā ir nauda, kas no Lieto nonāk tāpat pie ēdinātājiem Latvijas bankās. Bet nu ļoti aizdomīgi tas izskatās. Un otra lieta ir tā, ka, protams, kad ir 36 centi, kas ir komisija, arī starp Latvijas bankām ir šāda pati komisija. Ne? Tā ka, nu, tas arī nebūtu tas trakākais. Es nevaru atbildēt uz šo jautājumu. Es ļoti būtu gribējis, lai tā būtu bijis Latvijas banka. Bet atkal jau, tur ir daudz tehnoloģisku uzlabojumu, kurus joprojām ir jāveic. Un, piemēram, kāpēc man arī jāskaita katru reizi, kāpēc nevar būt vienkārši poga papildināt? Un kāpēc arī konts nevar būt Latvijā? Mums visu šos jautājumus, lai tie galā šīm problēmām, kas tagad ir. Un tajā nākamajā kārtā risināsim arī šos jautājumus. Tātad jūs tuvākajā laikā pieprasīsiet, lai nauda tiktu skaitīta, lai tiktu atvērts konts, kur var skaitīt naudu kādu no Latvijas bankām? Nu, mūsu iespēja šeit kaut ko pieprasīt nav pārāk liels, jo tā nav mūsu sistēma, tā reidināta, izvēlēta sistēma. Es ļoti būtu gribējis, lai būtu tāda sistēma, kurā būtu arī Latvijas bankas konts. Bet es ticu, ka pa daudziem jautājumiem runājot var vienoties. Jā, nu, jāteic gan, ka sociālajos tīklos atsevišķu tehnoloģiju uzņēmumu pārstāvi pauda viedokli. Nezinu, cik tas atbilst patiesībai, ka tāda īsti konkursa jau nemaz nebija un ka prasības bijušas tik ārkārtīgi specifiskas, ka uzvarētājs varēja būt tikai viens. Un te ir ļoti rūpīgi, es gribu uzsvērt, konkursu, ja tā būtu Rīgas doma, ka šo pasūtītu būtu konkursu. Privāti uzņēmēji var izvēlēties citus privātos uzņēmējus bez konkursu. Tā ir viņu atbildība, tad viņi arī lai atbildi par tām kļūdām, kas arī ir bijuši. Labi, šis noteikti vēl būs kādu laiku gruzdošs, es saprotu, jautājums, kamēr nolīdzināsies un cerams, ka tas tā notiks. Vienas no šīs dienas jaunumiem Rīgas domes vadība un ziedot LV šodien plašāk stāstīs par saziedoto līdzekļu izmantošanu, kas ir saziedots tātad pieminekļu demontāžai un izlietojuma demontāžas procesā. Vai kaut kādu āķi iemest jūs varat jau pirms tam šobrīd mūsu skatītājiem par to, kā tad ir ar šo līdzekļu izlietojumu? Šie līdzekļi jau bija paredzēti tikai vienam konkrētam mēķim būvgružu izvešanai. Un tas, ko es varu pateikt, ka patiešām būvgružu izvešana drīz varēja sākties, jo faktiski demontāžas, nu, tas betona demontāža tū finišam. Līdz ar to šis ir īstais brīdis, ka mēs varam arī lūk šo ziedojumu tad ieskaitīt Rīgas domas rīcībā, lai mēs varam sākt arī šos darbus. Nu, caur to es varu arī pateikt, ka faktiski demontāža paši tā pirmā fāze, kas ir tikt vaļā no visām betona konstrukcijām, ir tū finišam. Bet Rīgas doma šodien lems arī par Daugavas krastmalas margu ar sirpi un āmuru demontāžu. 46 vietās šis sirps un āmurs ir konstatēts. Cik daudz naudas tam vajadzētu varētu? Nu, tas, ka sirpi un āmuriem nevajadzētu būt tur, par to mēs būtu tā kā vienojušies. Viņš tur pazudīs no turienes agrāk vai vēlāk, jo Mugusalas ielai būs arī diezgan liels remonts. Bet iespējams, ka šo jautājumu šodien lūks izņemt ārā, jo tur ir dažas vēl juridiskas neskaidrības. Bet cik daudz naudas tas prasīt ir aprēķināts? Un šodienas lēmums arī par to nemaz nebija. Šodienas lēmums bija par to, ka jāsāk ir konsultācijas cikls, jo principā arī šie objekti atrodas UNESCO pieminekļa teritorijā. Tā ka mums tur vēl ir jāveic tādu konsultācijas arī ar pieminekļu pārvaldi. Jā, nu viens pārvaldi. Ir šī vēsturiskā mantojuma aizsargāšana, UNESCO mantojums, kā jūs minat, bet otrs, nu, skaidrs, ka pašvaldībai šogad būs ļoti lieli tēriņi, lai palīdzētu cilvēkiem, iedzīvotājiem, un noteikti daudziem radīsies jautājums. Vai tiešām ir īstais brīdis, kad domāt par naudas tērēšanu, par margām vai tomēr, un citās vietās par šo te simbolu likvidēšanu, vai tomēr to šo naudu labāk novirzīt iedzīvotājiem, kam tā ir vajadzīga vairāk. Nu, kā jau minēju, lēmums ir pieņemts, bet kad to darīs un kā to darīs, tas vēl pagaidām nav līdz galam skaidrs. Jūs pats esat jau tieši šajās dienās divus gadus mēra amatā, paiet tāds zīmīgs laiks. Kā jūs teikt, nezinu, lielākais fiasko, ar ko jūs labprāt būtu gribējis tikt galā labāk un lielākā veiksme, ja tā var pa vienam no katra? Es vispār būtu gribējis darīt vienkārši mēra amatu, nevis būtu tāds krīzes menedžeris un divas krīzes mēs esam jau izvadījuši Rīgu cauri un tulīdās iesim arī trešajā krīzē. Tā kā es no tā labprāt būtu izvairījies, bet nu, dzīve ir tāda. Es domāju, tieši tāpat arī un iedzīvotāji, tas ir nu, neizbēgami. Nu, protams, un lielākā kvalitātes problēma vienmēr ir steiga. Un tas ir tas, kas krīzes brīžos ir jādara, jāpieņem lēmumu ātri ir. Un tāpēc arī kotei mēs runājam par šiem pusdienu risinājumiem, ja mums būtu daudz vairāk laika ievies lietas, es domāju, ka mēs daudz ko būtu darījuši, daudz pārdomātāk un prātīgāk, bet un diemžēl šāda iespēja mums dzīvi nepiespēlēja. Jūs sakat, mēs ejam vēl vienā krīzē iekšā, skaidrs, ka no vienas puses runa ir noteikti par apkuras rēķiniem, par sociālo palīdzību iedzīvotājiem, bet ļoti būtisks jautājums arī joprojām karš Ukrainā neapstājas, cilvēki joprojām mēģina arī pamest šīs kara plosītās vietas, dodas ārpus savas valsts. Dodas arī uz Latviju, uz robežas, joprojām katru dienu arī ir Ukrainas cilvēki, kas šķērso Latvijas robežu.
Ja, vai vispār Rīgai vēl ir kapacitāte uzņemt Ukrainas bēgļus? Ir, jā. Mums ir kapacitāte un mēs arī uzņemam joprojām katru nedēļu. Apmēram 50-60 izvēlās palikt šajās īstermiņu uzturēšanās mītnēs. Daudz no viņiem pēc tam atpūšās vienkārši un dodās tālāk tranzītā. Mēs ar, atlīgi sakot, ar tādu lielām raizēm, nu, neslēpšu arī kauns, skatos, kas notiek pie Grebiņems robežas. Tāpēc vien mēs saprotam, ka ja cilvēki nonāk pēc tam līdz Rīgai, mums viņus ir jāuzņem, jāļauj viņiem atpūsties, izžāvēt drēbes un tikai tad doties tālāk. Ja mēs runājam par apkaimēm, par budžetu, kas ir paredzēts to attīstībai, tad pašlaik ir tas aktīvais posms līdz oktobra beigām, kad rīdzinieki var gan jau kādu no iniciatīvām atbalstīt, gan paši ierosināt. Un ir šis tā saucamais līdzdalības budžets, kurš ļauj šīs apkaimes attīstīt. Ko jūs teiktu par šo, kāda jau līdz šim ir atsaucība, varbūt to sagaidāt lielāk? Nu, mēs aicinām būt noteicējiem pašiem savās apkaimēs. Jūsu apkaimē iedzīvotāji ir nākoši ar 35 brīnišķīgiem projektiem, ko darīt Rīgā. Un šie projekti šobrīd iegājuši nākamajā fāzē un iespējams par šiem projektiem nobalsot. Es paskatījos šos projektus, braucot tur uz šejienu, viņi ir tiešām lieliski. Tur ir ne tikai bērnu rotaļu laukumi, bet piemēram pastaigi pa Zundas kanālu, tādu pontonu tiltiņu, respektīvi idejas ir ļoti labas, bet savu izvēli jābūt rūpīgiem, jo tāpēc, ka nobalsot varēs tikai vienu reizi. Uz šorīt jau bija nobalsojuši 11,370 ar ko tur cilvēku, tas nozīmē, ka atsaucība ir liela. Tie projekti, kas iegūs visvairāk balsu, tos projektus mēs realizēsim 700,000 eiro vērtībā. Manuprāt, tas ir brīnišķīgs veids, kā apkaimē pašai izlemt, ko viņi savu apkaimē vēlas. Apkaimē attīstīšana ir ārkārtīgi apsveicama lieta, protams, bet no diezgan daudziem Rīgas centra iedzīvotājiem, diemžēl, ir dzirdēts, ka ir sajūta viņiem, ka centrs tā kā tādā novārtā ir pamests, ir tie tukšie netīrie skatlogi, kas Rīgas seju nekādīgi nekrašņo, ir dažādas citas problēmas. Starp citu, šovasar ļoti daudz dažādi prāmi ienāca Rīgā, jo negāju uz Pēterburgu. Bet jautājums ir, vai Rīgas centrs, kā vizītkārta, ir spējis gana uzrunāt šos cilvēkus, lai viņi vēl kādreiz par gribētu atgriezties Rīgā? Ja, tas ir interesanti, cik ļoti atšķirās turistu vērtējums no iedzīvotāju vērtējumiem par Rīgu, jo tas, ko turisti, trīs lietas, ko viņi nosauc skaisti parki un dārzi, sakopts, otrkārt par, protams, mūsu arhitektūru, un tešiet, cik tīra šī pilsēta ir un viņiem šeit ļoti centram patīk. Vairāk uzmanības nevajag, kā ir pietiek. Līdz ar to centram, manuprāt, uzmanība vienmēr ir bijusi un man liekas, ka cirties pa daudz centram un tieši apkaimes ir bijuši aizmirsts. Mēs šobrīd mēģinām šo uzmanību izlīdzināt. Bet tas, ka skatlogi ir tukši, to jau reāli mērā nosaka nevis Rīgas doma, bet ekonomiskā situācija. Vienkārši daudz cilvēku saprot, ka šobrīd izīrēt īpašumu, nezinu, atvērt savu jaunu biznesu, vienkārši ir nav īstais brīdis. Laiks ir sarežģīts bez šobām. Un vēl viens temats mūsu sarunas noslēgumā par aktuālo par mācībām namejas, militārajām mācībām, kas arī Rīgā risināsies no 5. Līdz 9. Oktobrim. Tas faktiski, var teikt, ir jau tepat. Šī nedēļas nogale sākot ar šodienu, kas ir jāzina un jāņem vērā rīdziniekiem, cik jūs zināt, cik un kādā apjomā būs manāmi militāristi galvaspilsētā. Jā, un paldies par šo jautājumu, jo cirēju šķiet, ka visi zina par mācībām, bet patiesībā vienmēr iedzīvotāji daļa, kas par to nav dzirdējuši. Šundai aktīvajā fāzē vairākās Rīgas apkaimēs būs karavīri, viņi šaus ar salotu munīciju, un tas viņiem ir jādara, jo tie ir karavīri, tie zemesvari, kas aizstāv Rīgu, un viņiem ir jātrenējās to darīt Rīgā īstā vidē, nevis kādā mākslīgi radītā poligonā. Būs aktīvā fāze, bet viņi nebūs ilgāk par stundu vai divām. Līdz ar to esiet lūdzu pacietīgi, ja redzat, ka tur ir zemesarga, tur būs arī policija. Un, nu, varbūt izvēlties šo maršrutu pēc divām stundām vai varbūt paiet pa citu maršrutu, bet pats galvenais izcerieties ar sapratni, viņi ir šeit, lai aizstāvētu mūs. Un šeit šogad piedalīsies arī mūsu divas kapitāla sabiedrības, Rīgas satiksme un Rīgas meži, kuri veiks arī ne tikai karavīru pārvietošanu, bet arī ceļu bloķēšanu. Tas radīs arī varbūt nelielas neērtības arī ceļiem, bet mēs esam izvēlējušies tos posmus, kurus varēs viegli apbraukt, jo galvenais jau ir, vai mēs mākam nobloķēt ceļu pietiekami īsā laikā, izmantojot Rīgas resursus. Nu, ko divi gadi amatā nostrādāti, lai enerģija un lai tiešām izdošanās turpmākajā periodā. Paldies par interviju. Un jāpiebilst arī, ka mājaslapā Rīga LV plašāka informācija par militāro mācību namejas norisi atrodam arī detalizēti tādā pa punktiem, pa dienām un pat pa stundām, kad gan militārās tehnikas pārvietošanās var traucēt satiksmi, gan arī, kad aktīvās fāzes elementi pilsētā būs plašāk redzami. Tas noteikti ir, ja jūs tas interesē, plašāk internetā.